Sveiki! Esmu mēbeļu veikala īpašnieks. Šīs ir mans birojs. Tajā strādā 10 darbinieki. Katram no tiem ir savs uzdevums, taču viņi visi strādā, lai kvalitatīvi apkalpotu katru klientu. Šodien es jums parādīšu savu biroju. Vārnīca. Birojs, office. Birojs, office. Kabinets. Kabinets. Krēsls. Krēsls. Rakstāmgalds. Rakstāmgalds. Dators. Dators. Projektors. Projektors. Pele. Pele. Tastatūra. Tastatūra. Printeris. Printeris. Skeneris. Skeneris. Tālrunis. Tālrunis. Skavotājs. Skavotājs. Skavas. Skavas. Saspraudes. Saspraudes. Piespraudes, nagliņas. Piespraudes, nagliņas. Spailes papīram. Spailes papīram. Caurumotājs. Caurumotājs. Strāvas kontaktligzda. Strāvas kontaktligzda. Miskaste. Miskaste. Zīmulis. Zīmulis. Pildspalva. Pildspalva. Markieri. Markieri. Mape. Mape. Registrs. Registrs. Papīrs. Papīrs. Planšete. Planšete. Kabatas. Kabatas. Galda lampa. Galda lampa. Škēres. Škēres. Nozīmīte. Nozīmīte. Personāls. Personāls. Vadītājs. Vadītājs.
klients, klients. Pusdienu pārtraukums, pusdienu pārtraukums. Drošības izsaukuma poga, drošības izsaukuma poga. Avārijas izeja, avārijas izeja. Ugunsdzēšamais aparāts, ugunsdzēšamais aparāts. Ūdensdzesētājs, ūdensdzesētājs. Žurnāls, žurnāls. Pakaramais, pakaramais. Iegaumējiet vārdus un nāciet strādāt kopā ar mums komandā. Uz drīzu redzēšanos!